kasija duoja dzīvību, dzīvību savu, mūžam būs taisnības balss. Cēlies pāri pašaubām un bailēm, neliec muguru taisno iestals. Esi varonis latviešu tautai, būsi mūžīgā piemiņā kalps. Esi varonis latviešu tautai, būsi mūžīgā piemiņā kalps. Tikai tāpēc es atbildi lūkšu Dievu, lai tiesā tos neliesus, kas grib. Jo man jau bija divas reizes liela darīšana ar neģeriem savā laikā. Kas bija, tas bija varu pārkustīties. Referendumu! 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 Referendumu!